Re, viss ēters ir te! Pašlaik Latvijas teritorijā ir aizliegts translēt 9 Krievijas televīzijas kanālus. Iedzīvotāji gan ievērojuši, ka daži kabeļu operātori tos no saviem kanālu sarakstiem nav izņēmuši. Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome šodien pārbaudīja dažus uzņēmumus un aicina iedzīvotājus ziņot, ja kāds aizliegtos kanālus savā programmā tomēr pamana. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Šodien Nepalu padome dodas pārbaudīt galvenokārt to, vai kabeļoperators neraida kādu no aizliegtajiem Krievijas kanāliem. Mēs gribētu pārbaudīt attiecīgi reklāmu programmas sarakstu. Uzņēmuma pārstāvs stāsta, ka kopš 9 kanālu izplatīšanas ierobežojuma saņem daudz sūdzību. Klienti uzskata, ka vainīgs ir kabeļoperators, daži pat lauzuši līgumus. Mums tā auditorija ir tā, ka kur 70% laikam Krievu valdi. Runējuši, ja? Un tāpēc tā izniek tā, ka viņi tā neapmierina. Mēs maksājam par to, par tiem kanāliem, ja? Un katrs operators, kabeļu operators maksā par tiem kanāliem, bet naudu saņem tur. Tas ekonomisks moments, ja? Jo viņi saņem tur Krievijā, ne mūsī. Šajā gadījumā lieli pārkāpumi netiek atklāti. Vienīgais – nepareiza kanāla secība. To uzņēmumā sakārtošot. Tā veidojusies, izņemot Krievijas kanāls no apraides. Operatoriem ir visas tiesības šo aizliegto kanālu vietā likt citus atbilstošus kanālus pēc savas izvēles. Padomes priekšsēdētājs saka, tiek saņemtas ziņas, ka aizliegtie kanāli joprojām ir apraidē. Es saņēmu aptuveni 40 sūdzības, es katru no tām pārbaudīju, viena no tām apstiprinājās, un kabeļoperators pēc manas zvana pārtrauca šī kanāla izplatīšanu. Padoma aicina, ja ētrā tiek manīts kāds no 9 aizliegtajiem Krievijas kanāliem, sazināties, rakstot uz padomas e-pastu nepulpadome@nepulpadome.lv. Dāvids Frenefelds, Aigars Koveļevskis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.